Re! Viss ēters ir te! Latvijas Lielo pilsētu asociācija un 10 valsts pilsētu izglītības pārvaldes vadītāji norādot, ka ņemot vērā samilušos problēmu jautājumus saistībā ar izglītības jomas un tajā strādājošo finansēšanas aspektiem, ir vērsušies pie atbildīgajām institūcijām ar aicinājumu rast risinājumu. Asociācijā norāda, ka tās ir problēmas, ko 16. jūnijā pedagogus pārstāvošā arotbiedrība akcentēja organizētajā piketā pie Saeimas. Šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Latvijas Lielo pilsētu asociācijas izpilddirektoru Viktoru Valaini. Labrīt. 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 Asociācijas skatījumā ir samilzuši problēmas izglītības nozarē. Kas ir tie problēma jautājumi, uz ko pat labam norāda asociācija vēršoties pie atbildīgajām institūcijām arī ministrijā? Nu jā, pirmā kārtām jau šobrīd šis jaunais modelis, kas tiek piedāvāts, mēs to uztveram kā tādu tehnisku risinājumu, kam bija principā jānotiek šiem jaunajiem finansēšanas modeliem. Bet to būtu grūti nosaukt par reformu. Reforma būtu tad, ja mēs būtu skaidri redzēt ilgtermiņa risinājumu pedagogu algu jautājumam, jo spiediens uz šo jautājumu ikvienā pašvaldībā ir ārkārtīgi augsts. Šobrīd piedāvātais modelis balstās tikai un vienīgi uz pašvaldību iekšējiem resursiem. Tātad, ja notiek kaut kādas reformas, ja notiek skolu tīkla optimizācija, bet šeit jāsaprot, ka no valsts pilsētu viedokļa skatoties, valsts pilsētās jau šī optimizācija ir jau notikusi vai arī tādā fināla stadijā, ka viņai tūlīt jau viss beigsies. Un tad tā situācija ir diezgan neapskaužama, kad nu, tad, šos jaunos pedagogus īsti grūti motivēt uz šī kopējā fona, kad ir ļoti liels cenu pieaugums, bet nu, pēc būtības mēs neredzam iespēju, kādā veidā šim pedagogam nākamgad, aiznākamgad varēs kaut kādā veidā kāpināt algu, jo kluži vienkārši tam nav iekšējo rezervi, iekšējo resursu, kur šo naudu smelties. Un tā ir diezgan liela atšķirība izpratnē pašvaldībām un ministrijai. Ministrija uzskata, ka var, un pašvaldības šos resursus neredz. Un, nu, mēs redzam arī citas problēmas, ko mēs norādījām šajā vēstulē, kad jāskatās tomēr kompleks. Tas pats pedagogu trūkums šobrīd, kas ir. Arī tas ir jārisina valstiski, pašvaldības iesaistās ļoti aktīvi, gan piedāvājot dzīvokļus, vietas bērndārzos bērniem, sociālās apdrošināšanas, veselības apdrošināšanas. Ir ārkārtīgi daudz pat stipendiju šobrīd jau pat apmaksā universitātēs programmas, lai šos pedagogus gatavot, un ir bet tādā veidā balstīt visu kopējo sistēmu nevar. Nevar paļauties to, ka pašvaldība apmaksā stipendijas topošiem pedagogiem. Ir jābūt valstiskam redzējumam un pie situācijas, ka mēs šodien redzam, kad arī šajā jautājumā ir ārkārtīgi dažādi izpratne. Ir ministrijas puse, kas uzskata, ka tā problēma nav tik traka, bet no pašvaldības skatu punkta šobrīd vien mājaslapā es skolotājs.lv, kur var ik viens apskatīties, ir ap 1000 vakanču, ko skolu vadītāji ir parādījuši. Jautājums noteikti ir ļoti komplekss un sarežģīts, bet nu, kā īsti ir pašvaldībām un ministrijai? Tur ir tāds kaut cik konstruktīvs dialogs savā starpā, jo savādāk visu laiku kritika vienai pusē, kritika otrai pusē un tādi ar apvainojumiem apmētāšanās gan drīz vai sanāk. Jā, es domāju, ka ir nepieciešama kaut kāda šī sadarbības reforma, restarts un vienošanās pa vienotu izpratni par datiem un par problēmām, jo tā ir, jo šobrīd pie Saeimas protestēt nu, pat kā pedagogi, Rīgas skola direktori vienojās arī to, ka viņi redz vienotu šo problēmu. Un tāpat arī šobrīd izglītības pārvaldes vadītāji, kas tā kā, nu, arī no augstāka līmeņa jau skatās uz izglītības sistēmu un organizē to pilsētās, arī viņi saskata tieši tās pašas problēmas. Tā kā, nu, manā ieskatā izglītības ministrijā kaut kur ir tā problēma, bet tas iespējas rodās, kad tiek skatīts esošā budžeta ietvarā viss, un pēc būtības tiek noteikts tāds mēģinājums šīs problēmas, kas ir visiem zināmas, tiek mēģināts pārlikt uz pašvaldību pleciem. Tas, ko pašvaldības un izglītības jomā strādājošie šobrīd aktīvi dara, mēģina signalizēt to, ka viņi nevar atrisināt šīs problēmas pašvaldību līmenī. Bet, teiksim, nu jūs pats ar ministru Muižnieks esat aprunājies? Jā, es esmu aprunājies. Ko saka? Un, nu, tās sarunas viņas jau noteikti, bet gala rezultātā mēs redzam, ka šie MK noteikumi un pieņemtie noteikumi, viņi tiek pieņemti, viņi nemainās un
Un arī šis signāls pēc šīs arotbiedrības streika. Streiks notiek vienā dienā, tiek apsolīts sarunas. Mm-hmm. Mēs arī šo vēstuli gatavojām jau pēc šī te piketa. Nu, tā kā šīs emocijas bija nokāpušas zemē. Un, jā, bet nākamajā dienā tika arī pieņemšas. Jā, un mēs sagatavojam šo vēstuli, cerot, ka būs šīs sarunas turpināsies, bet lēmumi tiek pieņemti. Un, nu, mēs ceram, kad, un mēs noteikti uzskatām, ka šis pieņemtais lēmums būs jāmaina. Viņš Saims, nevar palikt tāds, kā ir. Saimes atbildīgās komisijas vadītājs Arvils Ašrādenis norāda, ka nu, visticamāk daudz jautājumu par arī pedagogu noslodzēm un samaksu līdz rudenim tiks atrisināt. Kā jūs redzat, vai tas ir reāli? Es ļoti ceru, bet ka tas tā arī notiksies. Es ļoti ceru, ka tie nebūs tikai tādi nebūtiski grozījumi, ka tie būs tiešām arī būtiski grozījumi. Tas galvenais jau ir mums jādomā par to, kā panākt, lai naudas masa šajā sistēmā palielinās esošās naudas masas apjomā, ja paliek tā, kā ir šobrīd pieņemtais lēmums, uz 3 gadiem pēc būtības iesaldē šīs naudas apjomu. Tas nedod nekādu perspektīvu attīstīt visus tos uzdevumus, kas ir šobrīd skolotājiem uzlikti, izglītības sistēmai uzlikti, iekļojušā izglītība, jaunais mācības saturs. Tas prasa līdzekļus, tas nevar palikt tādā apjomā, kā šobrīd šīm politikām vajadzētu saskanēt. Izglītības ministrijas politika ar pašvaldību politiku šobrīd nesaskan. Ja izglītības ministrija šobrīd uzskata to, ka vajag kāpināt proporciju skolēnu, skolotāju proporciju klasē, tad no pilsētu viedokļa mēs skatāmies par galvenu uzdevumu jaunajā saturā iekļojušā izglītība. Tas neiet kopā. Tas iekļojušā izglītība prasa individuālāku pieeju, un tas uzreiz arī prasa citu šo proporciju skolēnam pret skolotāju. Nu, ko tad sekosim līdz, kā šis jautājums risināsies, bet ļoti aktuāls temats, protams, ir Ukrainas kara bēgļi no 1. jūlija izmitināšanas jautājums kļūs arvien asāks un sāpīgāks. Rīga jau ir paziņojusi, ka vienkārši cilvēkiem nebūs kur palikt. Kāda vispār ir situācija lielajās pilsētās? Jā, patstāvīgi pa šobrīd sazinos arī ar pašvaldību vadītājiem, un tā situācija ir diezgan satraucoša. Šie jaunie noteikumi jau šobrīd pilsētās pakalpojumu sniedzēji, kuriem noslēgt līgumi, viņi jau ziņo to, ka viņi atsakās no šiem līguma tālākām izpildēm. Un pašvaldībām jāmeklē ir alternatīvas vietas, kur izmitināt šobrīd Ukrainas kara bēgļus. Tas notiksies noteikti sporta zālē. Šobrīd mēs nonāksim pie sporta zālēm, jo tie apjomi ir tiešām lieli. Ir sasniegti limiti. Nu, es, nu, piemēram, ja vienā pilsētā tie 150 cilvēki, kuriem šobrīd nav kur palikt, ja, tad tas ir gana liels apjoms šai vienai pilsētai. Arī vakardienas Staķikunga paziņojums par situāciju Rīgā arī, es domāju, liek aizdomāties. Arī šeit ar valdību būs tomēr pie šīm sarunu galdi jāatgriežās. Mēs lielajās pilsētās jau šo ceturtdienu, vēl pirms šī 1. jūlija, nākam kopā, lai vēlreiz noaktualizētu to pēdējo situāciju, cik viņi ir sāpīgi atsevišķās vietās. Viņi ļoti emocionāli šobrīd, un es ļoti ceru, ka šis dialogs ar valdību mums uzlabosies šajā jautājumā, jo šobrīd arī šo problēmu nevar virzīt uz pašvaldībām. Tā tomēr ir valstiska problēma. Ukrainas kara kontekstā jārunā arī par civilās aizsardzības plāniem mūsu valstī. Kā ir lielajās pilsētās un vispār šobrīd valstī tikai uz papīra vai realitātē ātri iedarbināmi? Nu, valsts pilsētās ir ļoti attīstīta šī visa civilās aizsardzības sistēma, īpaši varētu izcelt Jelgavas šo te sistēmu. Bet valsts pilsētām šie plāni ir un notiek aktīvs darbs, notiek aktīvas apmācības. Es neesmu dzirdējis, ka būtu kādas nozīmīgas problēmas ar resursiem. Ir problēmas, jā, ir problēmas ar dažādu veidu nepieciešamajām lietām, kas, nu, piemēram, šobrīd arī pa Ukrainas kara bēgļiem runājot, piemēram, nu, ir plānā, kad varētu izmitināt skolās. Šos cilvēkus ir apzināts skolas, bet nav gultu. Ja. Tā kā, nu, šīm materiālām rezervēm ir jāstrādā, lai viņas būtu un lai viņas nav tikai uz papīra. Tā ir lieta, pie kuras vēl